Re, viss ēters ir te! Liepājā šodien uzņemti pēdējie kadri spēlfilmai Vietām gaidāms stipras lietus. Tas būs stāsts par kādu pārattiecībām pandēmijas laikā, bet galvenokārt par sievieti, kas iestrēgusi pašas neapzināti izvēlētā upura lomā. Filmēšana notika vairākās Liepājas vietās, arī braucošā tramvajā, virs kura filmēšanas grupai, spītējot saulēniem laikam, bija jāuzbura lietus. Filmēšanai Liepājā bija atvēlēts 3 dienas, grafiks visai saspringts, tāpēc kinoļaudīm nebija laika gaidīt scenārijā paredzēto lietus gāzi. Lai nofilmētu lietu braucošu tramvai, viens no vagoniem tika aprīkots ar ūdens tvertni, sūkni un caurulītēm, pa kurām šļācās ūdens. Saulēnā dienā lietus, bet šoreiz mums sanāk tā, ka tramvajs raudās meitenes vietā, un tramvajiem visi logi būs slapji, un tās jau ir. Tā kā jau režisori droši vien teica, tās ir viņas sajūtas, kuras mījās ar to realitāti. Es filmēju arī nemīlētajos seriālā, kur man diezgan liela jau pieredze ir ar tādu smagu lomu, kur ir daudz pārdzīvojumu un jārauda un viss. Bet skaidrs, ka katru reizi sagatavojoties uz tādām emocionālākām ainām ir, protams, ka tas pēc tam varbūt nav tik grūti, ja ieiet iekšā, bet tu pēc tam paliec tāds nomākts, ka tu nevar uzreiz tik ātri no tā iziet ārā, bet ir burvīga komanda, brīnišķīgi cilvēki, kas palīdz. Režisorei Elizabetei Gricmanai šī ir pirmā pilnmetrāžas filma, un viņa neslēp, ka tas ir izaicinājums pierādīt savu varēšanu kino, jomā, lai turpmāk ar Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu varētu veidot nevis maz budžeta, bet gan pilna budžeta filmas. Latvija ir maza valsts, un ir daudz režisoru, un tiem jaunajiem ir ļoti jācīnās un kārtīgi pēc ierakstītiem likumiem jāaiziet cauri visiem šiem noteikumiem, kas ir jāizdara, lai sev pierādītu un varētu tad pārcelties tajā nākamajā līgā, kur ar jau lieliem Latvijas režisoriem kopīgi sacensties par iespēju pieteikt filmas, pilnmetrāžas, pilna budžeta spēlfilmu projektiem. Un šis ir tad tas, ko mēs darām, lai dabūtu šo biļeti. Tālāk. Nākās domāt radoši, ne tikai, kā saka, paņemt visu dārgāko un labāko, bet izdomāt, kā ar kaut ko lētāku un vienkāršāku panākt efektu. Dažreiz izdodāšu, dažreiz ne. Topošo filmu Vietām gaidāms stipras lietus režisori raksturo kā attiecību drāmu ar komēdijas un mistikas elementiem. Tajā jau nofilmējušies arī Mārtiņš Egliens, Dita Lūriņa Egliena, Kristīna Neverauska un vairāk citi aktieri. Galvenokārt darbība risinās kādā dzīvoklī, kas speciāli filmēšanas vajadzībām izveidots Rīgā, taču ārskatu uzņemt Liepājā. Pie skatītājiem filmu nonākšot nākamā gada pirmajā pusē. Jā, stop, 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 stop. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.